Čau! Šis nebija plānots, bet ir jārunā tagad. Ikdienas trešdiena ir pienākusi piekdienā. Pastāstīšu, kā man gāja trešdiena, jo es trešdienu arī ienācu. Es sāku runāt, un es saprotu, ka nav labi. Ka nav ok. Es norunāju, izstāstīju, un uzreiz arī izdzēs ārā. Jā, tad to, kas notika trešdienā, uzreiz izdzēs ārā. Bet šodien tieši bija. Tos tieši bija, tūlīt tās pateikšu. Pats, kur tu man pazudi? Man tieši nošēroja šodien vienu. Restī, tika ielikts viens video ar atsauci uz trešdienas laivu, kuras esmu izdzēsusi. Es vienkārši mēģinu atrast vārdu. Sorry, es tik nevaru atcerēties uzreiz. Nu, zinu, bet nevaru atcerēties vārdu. Tieši ar atcauci uz to uzdevumu, kas bija devis trešdien, un to trešdienu jau noskatījās, nezinu, varbūt 20 cilvēki. Es viņu saku, es viņu uzreiz izdzēs ārā. Bet man tur bija ļoti liela mācība, un es šobrīd tieši gatavoju jaunu ierakstu, jo man varbūt tie pēdējie īpaši, ja tur nauda smird, kas bija, protams, ne, nauda nesmird, provokatīvais nosaukums, lai tu izlasītu. Bet tā uz mazliet tādas down notes varbūt bija tāda, kā arī es saprotu, ka daudziem ir bijis pēdējā nedēļa, mazliet tāda down. Ka tā nots varbūt mazliet tādu uz negatīvo pusi, un šodien es atkal jūtos, ka ir man tas pozitīvais, ko iedot, un man ir pāris atziņas, kuras es vēlos izstāstīt, un es sāku šo te ierakstu rakstīt, tekstu, un es sapratu, bāc, bet tur ir tik daudz lietas, kuras man vajag paskaidrot, mazliet dziļāko, varbūt vienā ierakstā es vienkārši nevarēšu, tāpēc es tagad izēju ārā laivā. Šis būs īsāks, nebūs uz stundu, zināk, kāds 20-30 minūtes, kuras gribu iziet cauri trīs svarīgiem punktiem, iedot vienu uzdevumu jums un pastāstīt tad to filozofiju, ko es gribu jums šodien nodot par šo zīmolu. Kas ir interesanti, ka kopš es izveidoju zīmolu spēli, kas nu jau ir kādi gadi četri pagājuši, kas nu, zīmolu spēle ir tas, kurs, mācību kurs, kurā tu pati vari izveidot savu autentisko zīmolu. Un es viņu izveidoju tad, kad es biju jau diezgan daudz cilvēku konsultējusi, runājusi un sapratu, ka mēs visu laiku ejam cauri vieniem tiem pašiem jautājumiem. Tie pamata strateģiskie jautājumi paliek vien un tie paši. Un tas nozīmē, ka es to varu veidot kursā un vienlaicīgi dot nevis tā kā viens pret viens konsultācijā, bet iedot uzreiz daudz lielākam cilvēku skaitam grupā vai kā kursa veidā, ka viņi iziet cauri. Jo tad, kad šie jautājumi ir atbildēti, tad mēs varam iet jau nākamajā līmenī runāt, okay, kā mēs to visu ieviešam dzīvē. Bet runāt šajā pirmajā līmenī strateģiski, tas ir ļoti svarīgi un tas ir vajadzīgs, bet to var izdarīt arī mājās katrs pats. Un no pirmās dienas, kā zīmola spēle radās, es vienmēr arī stāstu un uzsveru, ka zīmola spēle ir veidota, lai tev būtu savu zīmolu strādāt viegli. Un es saprotu, ka daudziem šī ziņa nav aizgājusi, un tas nav saprotams, ko tad tas īsti nozīmē. Un man tieši šodien bija saruna ar Lindu no Deja Moon, un mēs par to runājām, un viņa saka, un es viņai prasu, bet Klau, bet tu tā dari un ir viegli, vai ne? Saka, jā, un ir riktīgi viegli. Saka, nu lūk, tu redzi, tas ir tas, par ko es runāju. Tad, kad izveido šo te autentisko zīmolu, iziet cauri visiem te zīmola spēles jautājumiem, un arī tad nu, uzticās tā iekšējai sajūtai un dara pēc tā, kā, nu, kā es no tos guidelines iedevusi, ir strādāt viegli ar šo zīmolu. Un es esmu guvusi pēdējā mēneša laikā divas skarbas mācības, kuras es arī gribu šodien pastāstīt, un kuras savukārt ir izrietējušas ļoti labās mācību stundās, tajā, kas man vienkārši vēlreiz nostiprina to manu pārliecību par to, ko nozīmē šis autentiskais zīmols, ar kuru ir viegli, un kuru cilvēki mīl un pievelkās un grib tieši to, un mums nekas cits īstenībā nav jādod tajā brīdī. Tad jāpieraksta, es pat neaizmirsu. Tad šodien divas mācības manas, jā, skarbās, trīs zīmola tādi pīlāri un viens uzdevums. Tad tas ir tas, ko es šobrīd jums gribu iedot. Un šo ierakstu es nedzēsīšu ārā, viņš paliks, jo tas ir svarīgas lietas, ko es vēlos pateikt zīmola stratēģijas kontekstā. Tad pirmās divas lietas, kas ir manas pēdējā mēneša tādas mācības, precīzi nestāstīšu ar ko, kas, kāpēc, bet tā idejiskā sajūta. Tad mans ieraksts, ja, par nauda nesmird nāk tieši no šīs pirmās mācības, kur es sapratu, ka es esmu pavilkusies uz kaut ko, kas ir bijis apsolījums par to, ko man. Mēs neesam satikušies, ir bijis kaut kāds apsolījums, un mana tā gaida bija savādāka. Bet man tik un tā, ņemot, dzirdot to, ko es saku un prasu, man tik un tā tika pārdots tas, ko es negribēju. Kas nav tas, ko es vēlējos īstenībā. Un beigās sanāk tā, ka man kaut kas tika apsolīts,
Es kaut ko vēlējos, bet kaut kur mēs neesam satikušies, ja tas nav tas, ko es esmu dabūjusi. Un tad es arī vakar uzrakstīju arī vēstuli tiem, kas ir manā vēstu kopā, par to, ka es gribēju zebru, man iedeva jenots suni. Un kur ir tā problēma, ka tas, ko es ļoti augstu vērtēju, tad, kad es runāju ar saviem klientiem, tad, kad es esmu viens pret viens vai grupā vai lielākā kolektīvā, es vienmēr domāju, maksimāli, cik vien tas ir iespējams, kā es varu iedot lielāko vērtību šim cilvēkam. Es gribu, lai šis cilvēks jūtās ieraudzīts, saredzēts, un ne tikai jūtās, viņš tāds arī ir, jo tad, kad es esmu ar tevi konsultācijā vai sarunā vai grupā, es tevi redzu tieši tajā brīdī, vai mums ir stunda vai 10 minūtes, vienalga kādā formātā, tajā brīdī man uzmanība ir uz tevi. Es mēģinu saklausīt tavu vajadzību, mēģinu saprast, kas tev ir svarīgs, kādas ir tavas vērtības, kas tu esi kā cilvēks, ko tu vēlies, kādas ir tavas ekspektācijas un tava vēlmi domāšana par tavu biznesu, par savu dzīvi, par savu zīmolu. Un tajā brīdī es esmu pilnībā tavā rīcībā, es esmu personīgi ieinteresēta, lai tev labi veicas, lai tu vari panākt to, ko tu gribi. Man tas ir ārkārtīgi svarīgi. Un es sapratu, ka es šajā darījumā to nesaņēmu. Es saņēmu to, ka man pušo, līdz man pārdod. Tad, kad esam samaksājis rēķinu, par mani aizmirst. Vairs nav personīgās iesaistes, un pat, ja, un te ir vēl tāda lieta, ka man jau it kā skaidroja, kas tur notiks, ja? Bet es, kaut kāda mana cerība un tā vērtības arī bija savādāk, un šeit notiek arī tas vērtību konflikts. Manas vērtības ir pilnīgi savādākas nekā tas, ko es dabūju pretīm, jo manās vērtībās ir, ka tad, kad es esmu klients, tad ar mani tiek runāts, tiek mans gadījums četinās, nevis iedot vienkārši kaut kas, kas ķipa visiem strādā. Un man tas ir ārkārtīgi svarīgi, ka man tiek pievēršīta uzmanība, un skaidrs, ka es varu visu Instagram apstīties, visu YouTube atrast, visu izlasīt, bet tas, par ko es maksāju, šī privātā paskatīšanās uz mani, manuprāt, tas ir tas, ko cilvēki arī, kad pie manis nāk, jo jūs par zīmolu visu varat izlasīt, ir grāmatas, ir Instagrams, YouTube, TikToks, vienalga, kur gribat ejat, visur ir daudz informācijas. Bet tas, ko jūs dabūnat atnākot pie manis, ir tas, ka es uz tevi personīgi paskatos, tavu gadījumu pāanalizēju un iedot tev piemēroto risinājumu, jo nedar viss vieniem. Un par to ir arī šis stāsts, ka tās vērtības ir ārkārtīgi svarīgas. Kādas ir manas vērtības, un tas ir ārkārtīgi svarīgi turēt godā, jo tas ir tas, uz kurām vērtībām arī pievelkās mūsu klients. Un tā ir pirmā zīmola mācība, kas arī ir zīmola spēlē iekšā. Mēs ir ārkārtīgi svarīgi šo te parādīt, jo tad nauda nesmird, mums vienalga kā viņa atnāk, bet vērtības gan mēs jūtam pa gabalu. Un ja tu jūti, ka tās vērtības nesakrīt, tad agrāk vai vēlāk viņas nesakritīs ļoti lielā pamatīgā mērogā. Līdz ar to saprast labāk ir ātrāk, ka īstenībā es nesaņemšu to, ko es gribēju. Jo ja man ir svarīgi, ka man pasēž blakus, tad man nedar, ka mēs esam katrs citā realitātē. Ja? Tad man vajag, lai mēs kaut kādā brīdī realitātē satiekamies un pasēžam viens otram blakus. Tas ir tas, ko es sagāju. Tā ir mana vērtība. Nu, lūk, tad šī bija tā pirmā mācība par to, ka ļoti paļauties uz savām vērtībām un tādā veidā arī meklēt sadarbības partnerus. Kas man ir svarīgi, ko viņi man dot, un vai mēs tad satiekamies šajā vērtību kontekstā. Jo pārdot, es tev varu pārdot, man var pārdot visu. Jebko var pārdot katram vismaz vienu reizi. Bet jautājums ir, vai mēs ilgtermiņā varēsim uzturēt attiecības, vai pēc tam cilvēks būs bijis priecīgs. Mums arī radās diskusija tieši arī par šo zem ieraksta, ka es, piemēram, man bieži vien ir tā, man cilvēks saka, ko man izvēlēties, un es ar viņu aprunāju, saku, bet, piemēram, tev šo nevajag nemaz. Vai arī šī brīdī es uzskatu, ka klausies labāk to naudu, ko tu investētu kursā, investē kaut kam citā. Man nav vajadzība pārdot par katru cenu, lai gan es varētu nopelnīt tajā brīdī, vai ne, tad man būtu tā, tas man būtu, nu, bonusā. Bet es saprotu, ka mana ilgtermiņa interese ir šim cilvēkam palīdzēt. Un ja šis cilvēks būs saņēmis to, ko viņš tajā brīdī visvairāk, kas viņam visvairāk ir vajadzīgs tajā brīdī, viņš ilgtermiņā būs priecīgāks, laimīgāks cilvēks, tas nekas, ka nauda būs aizgājis kaut kur citur. Bet kopumā tam kopējam laukam tas ārkārtīgi palīdz. Un es ticu man savu dabūšu atpakaļ jebkurā gadījumā. Tas, kas ir lemts, man nepaies garām. Tas tā nenotiek. Līdz ar to dabūt par katru cenu nav tā vērts, jo vienā brīdī cilvēks sāks iet un runāt, neklau, un kaut kas tur nav īsti, man šis nepatīk. Un tad tev ir jāmaina nozara un jāsāk kaut kā nākamā lieta pārdot, vai ne? Jo tevi jau pazīst kā raibu suni. Bet tad, kad tu strādā ar savām vērtībām, tad, kad tu dod cilvēkam vērtību caur savu produktu un pakalpojumu, tad mēs pie tevis gribam būt, ar tevi strādāt, vēlreiz taisīt pirkumus, tevi ieteikt citiem cilvēkiem. Nevelti, piemēram, ir bijis arī tā, ka es pat neesmu, nu tāpat, piemēram, tas tartes gadījums. Ja? Tagad Zane man ir super draudzene, mēs tarte, nu,
Restīvi. Es esmu tur bijusi jau, ja? Bet kaut kāda bija posms, kad es nezināju, ne zāni, ne tartē nebija bijusi, bet es zināju no citiem, ka tā ir forša vieta Jelgavā, un es biju ieteikusi citiem cilvēkiem, tā kā man vecāki ar meitenēm brauca uz Jelgavas, viņiem saka, iebrauciet tur, tartē. Nu, ka es tā kā nesu to ziņu uz priekšu, jo kaut kādā tādā līmenī, tveramā, netveramā, es sapratu, ka tās vērtības man ir svarīgi. Nu, labi, vispār, nu, ēdiens ir mana vērtība, jā, sāksim ar to. Tāpēc, protams, visur, kur ēdiens es braucu, bet, protams, labs ēdiens, ja es, ne, nu, es nebraucu, sorry, uz karbonādi, ar franču karbonādi, ir, ziniet, ir kāda, ja, kāda franču pār karbonādi, virsū ir ananāsa šķēlīt, pa virsū vēl majonēze restīt, un tā, tas nav mans, tas nav stāsts par mani. Bet labs, garšīgs ēdiens, tā ir mana vērtība. Nu, lūk. Bet tad tas nozīmē, ka mēs nesam stāstus priekš, ja mums kaut kāds vērtības ir sakritušas, un bieži vien tu pat būtu neesi klients, vai tu esi bijis klients vienu reizi, bet tu pēc tam saki, jā, aizej, izdari. Vai ir kaut kādi cilvēki, ko tu saproti, ka vērtību ziņā, tu saproti, ka viņi dara labu lietu. Es varbūt neesmu pat izmantojis šo pakalpojumu, bet es ieteikšu kādam citam. Lūk, tad šī ir ārkārtīgi svarīgā mācība par tām vērtībām, un tev viņas ir jāparāda uz āru. Un par to mēs noslēgumā runāsim, kā tu viņas parādīji, kā to izdarīt. Bet viņas ir jāparāda, jo viņas, nu, tu jau viņas nemaz ne, tu vari viņas nerādīt, viņas jau jūt. Bet ir lietas, kuras mēs kādreiz mēģinām uzlikt pa virsu kaut ko, kas mēs neesam, un tad tās vērtības viņas var bišķiņ pazust tulkojumā. Tā kā tas ir tas, par ko mēs runāsim arī, kā to nedarīt. Bet mēs jūtam, mēs kaut kā, nekā ir jāsasās tam iekšējām instinktam, kaut kura pakaustu jūti, būs labi, nebūs labi, kas un kā. Tā kā vērtības un sadarbība ar tiem, ar kuriem mums ir līdzīgas vērtības, jo pretējā gadījumā mums būs errors, agrāk vai vēlāk. Tā ir pirmā mācība. Otrā mācība arī, ko es piedzīvoju, ka es sapratu, ka es nedrīkstu, un galvenais, zin kā, tas nav tā pirmā reize, tā gadījies, bet katra reize jau kaut citu piemērnāk, ja, un tad tā bija tā mācība, ok, labi, sapratu. Šeit arī nekādu pārmetumu klientam, viss superīgi brīnišķīgi, bet es apsolīju kaut ko, man paprasīja kaut ko, un es apsolīju, ok, labi, izdarīšu, ko es īstenībā, ko man nevajadzēja solīt, ka es varu izdarīt. Es sapratu, ka es pārāk viegliprātīgi izturējos pret kaut kādām lietām, un šajā gadījumā tas ir tēma, kuru es nepārzinu. Un tieši tāpēc arī var gadīties kādreiz, ka tu kaut ko dari un tev paprasa pa zīmolu, jā, protams, vai zīmolu arī es tev piemetīšu klāt. Lai gan īstenībā tu nezini visas lietas, kas par ko zīmolā vajag padomāt, kādus jautājumus vajag uzdot, kas var noiet greizi, kā tu par to var domāt, kas tev strādās, kas nestrādās. Tā ir vesela, nu, tāpēc es esmu eksperts šajā jomā, jo es to daru, es esmu to noslīpējusi maksimāli. Lūk, vai ko Mārīte pievienojas, un es atceros, tā bija Mārīte. Mārīte tieši nošēroja ierakstu šodien, jo viņa bija vienotām ratiem, kas trešdien bija. Jo trešdienu es izdzēsu, ja, un to neviens tu vairs neredzēs, bet tur bija viens uzdevums, par kur es arī pašās beigās vēlreiz arī jums iedošu. Tā kā paldies, Mārīte, ka tu atsaucies uz man trešdienas laivu un arī to izpildīju uzdevumu. Nu, lūk, tātad nevelti mēs esam eksperti savās jomās, jo mēs esam to lietu izkoduši. Mēs esam redzējuši tik daudz gadījumus, mēs zinām, par ko vajag padomāt, kas var noiet greizi, kādas ir tās lietas. Jo, piemēram, es atceros ļoti, ļoti sen bija viens tāds gadījums ar iepakojumu dizainu, kur nopietni man arī bija super laba, es viņu izdzēsu, man bija reāli kauns. Es pasāšu, par ko man bija kauns. Tas ir man ir ar noslēdzošo dažu saistīts. Un... Jā, un tur bija tā, ka uztaisīja visbēg forši, tur strateģiskais, tur zīmols ir uztaisīts, pa iepakojumu dizains, visbēg forši uztaisīts, viss ir stāsts, visam ir pamatojums, un tad to iepakojumu uztaisa uz vienkārši maksimāli nepateicīga kartona, nu, ka tur vienkārši viss jūk ārā, un viss tā skaistā foršā ideja, viņa vienkārši izplēna tanī brīdī, ka tu saproti, ka viņš ir iepakots vienkārši nepareizās kvalitātes kartonā. Un tas vienkārši visu sabojā. Un redzi, un es kā zīmoli, es varu nezināt, ka kartona biezums kaut ko ietekmē, piemēram, vai ne. Vai kā ir jādomā par kaut kādām, tur nezinu, dizainu vai iepakojumu grupām. Nu, es vienkārši to nezinu, jo es ikdienā to nestrādāju. Līdz ar to es nedrīkstu klientam apsolīt, ka jā, es vadīšu šo projektu, ka jā, ir okay, nu kā, nu, iepakojums. Nu, man ir aizmugurē pilns kastītē, mēs esam iepakojumu frīks, bet tas nenozīmē, ka es māku uztaisīt tādu. Tas nenozīmē, ka es varu novadīt šo projektu vai, piemēram, mājaslapas. Jā, davai es tev uztaisīšu, palīdzēšu novadīt projektu mājaslapai. Man nav nejausmas, no kuras brīdis, no kura brīža vispār sāk, no kā skatīties. Marī, ja tu nenoskatījies beigas, tad par to es vēl biju priecīga sākums, man liekas, tāds galīgi garām. Bet varbūt, ka redz, ka tu saka, varbūt, ka bija okay. jā, tad vienmēr sakot, es arī esmu iepakojumu frīks, vai es man patīk mājaslapas skatīties, bet es taču nezinu. Ar ko sākt? Kāds ir tur back office, pa ko vajag padomāt, ko tur vajag ielikt iekšā? Es neesmu tur eksperta, līdz ar to uzņemties šādus darbus ir ārkārtīgi nepateicīgi un arī neapdomīgi.
Līdz ar to kārtējā mācība tikai tikai to, kas ir mana lieta, kur esmu eksperts, to es arī piedāvāju. Jo pilnīgi mainās acis. Tu vari vienkārši cilvēkam acīs redzēt, vai viņam ir duļķis, un ja viņš kaut ko mēģina izspiest, kā it kā vajadzētu, vai viņam acis ir skaidrs un dzidras un deg, jo vienkārši cilvēks saprot, pa ko viņš runā. Tā ir viņa lieta, to viņš vienkārši ir roka līdz galam. Un tāpēc nesoli to, ko, nu, par ko tu nezini. Tur ir tāpēc citi cilvēki, citi komandi, ko tu vari piesaistīt, lai vienkārši to ļoti labi novest līdz galam. Nu, lūk. Tāpēc arī... tāpēc tā. Nu, lūk. Un tad mēs tagad pārējām pie tās sadaļas, kas ir... ko tad nozīmē šis tad zīmols autentiskais, ar kuru ir viegli, un kas ir tie trīs tādi pamatnoteikumi, kas ir jāņem vērā, lai būtu labi. Tad pirmā lieta... ka darīt pa savam vienmēr ir vieglāk. Tev kā zīmolam, kā ekspertam, kā vienalga cilvēkam, kas piedāvā šo te preci vai pakalpojumu, tev darīt pa savam vienmēr ir vieglāk. Jo tev nekas nav jāizgudro. Tavas atbildes vienmēr nāk caur tevi, no tevis iekšēnē. Tev nav jāizgudro, tev nav tāds, tā pagaidīt, man tagad vajag, labi šis, nu, man tagad vajag obligāti uzlikt sarkanu cepuru, un tikai tad es esmu savā elementā un varu darboties, ja? Nu, ka tā kā tev jāuzliek ir maska vai kaut kas ir pa virsu, lai tu varētu ieiet tēlā. Tas vienmēr ir grūtāk, jo tev tā kā vajag skriptu, grāmatu, ja? Tā kā, ko mēs darām šādās situācijās. Bet tad, kad šis zīmuls iet caur tevi, tu vienkārši nevar nokļūdīties. Jo tu saki, nē, zini, tā es nedarīšu, jo es tā nedaru, man tas nepatīk, tas tā nav mana vērtība, es to nesaprotu, man ir savādākas lietas, es daru savādāk, tas ir tas manējais. Līdz ar to tu nekad, tu nevari sevi nodot šajā situācijā, bet lai tu nevarētu sevi nodot, tevi sevi diezgan labi jāpazīst. Un tāpēc, nu, nevelti mēs diezgan ilgi mācamies, krītam, paklūpam, atkal kaut kāds mācības stundas nāk, jo tādā veidā mēs tikai sevi labāk iepazīstam. Un man arī vajadzēja pāris reizes izdarīt nepareizi, līdz es sapratu, es sapratu, pa ko ir raidījums. Es vienkārši tagad vairs tā nedaru, es tagad daru savādāk, jo tikai tādā veidā es varu garantēt labāko piedāvājumu, labāko rezultātu. Jo darīt pa savam ir vieglāk. Jo katru reizi, kad uzņemies kaut ko citu, vai kaut ko, kas nav tavs, vai kas tev dabīgi nesanāk, būs čakars. Un agrāk vai vēlāk man ir pierādījies, ka vienmēr kaut kas noiet greizi. Projekts pārtrūk, es esmu nopērusies, trešā puse ir arī nokārusies, nu, ka beigās neviens īstenībā nav baigi laimīgs un dabūs to, ko viņš ir gribējis. Lai gan īstenībā likās, forši, nopelnīšu. Nauda nesmird, es paņemšu vai ne, bet īstenībā, ko es varu iedot pretīm, vai tās mērtības, vai tā kvalitāte, ko es varu iedot, vai viņi ir tā, ko es tad tiešām tam klientam gribu tā ar sirdi un dvēseli iedot. Nu, visdrīzāk, bieži vien tā tas nav. Tāpēc nevelti tev ir dota šeit te kaut kāda spēja, ko tu vari darīt, tas komplekts, kāds tu esi, jo tas ir tas super labais komplekts, kas tev ir iedots. Un tieši ar tādu komplektu tu tam savam klientam esi visvairāk vajadzīga un vērtīga. Nevis domājot, ka jā, bet ja man būtu vēl tas būtu labāk, ja es darītu to būtu vēl labāk. Nē, tev jau ir, un tu viņu slīpē. Un kā man arī patīk, ka ir tā atziņa par to, ka visas šīs te mācības un pieredze, kas tev nāk, viņas ir ārkārtīgi svarīgs, lai es līpētu to, kādu tu esi, un tu katru reizi iegūst jaunu perspektīvu un kaut kādu redzējumu. Tādā veidā tā izaugsme arī notiek. Tas, ko es stāstu šodien, es nevarēju stāstīt pirms 5 gadiem, ja es pati biju citā procesā. Šobrīd esmu šeit, es daru labāko, ko es varu. Pēc 5 gadiem atkal būs cits raidījums. Vērtības ziņā es domāju, ka tas nemainās, tas kodols un vērtība tiešām, ja salīdzinu tagad vai 5 gadus apakaļ, viņš ir palicis. Tagad ir noticis tas fine-tunings līdz šim brīdim, un kas vēl būs pēc 5, 10 vēl cik gadiem, cik ļoti mēs, nu, atgriežamies apakaļ pie sevis. Un tas ir īstenībā arī tā viena lieta. Nevelti manas sijā saucās Darling I'm Home, jo tas tieši ir par to, ka mēs sasaucam savas daļas atpakaļ pie sevis. Un mēs veidojam to vienu kodolu, kas arī ir tas viss vajadzīgākais, vērtīgākais kodols mums pašiem un arī pašiem citiem mūsu sadarbības partneriem. Tad darīt pa savam vienmēr ir vieglāk. Un ja tev ir komanda, tas nozīmē, ka viņi ir jānokalibrē uz tava tā viļņa. Tāpēc ir, piemēram, zīmola spēle, vai tagad man vasarā jūlijā būs satura meistarklase, kur tu reāli izveido savu komunikācijas rokas grāmatu, jo tad visa komanda ir uz vienu viļņu. Viņi saprot, vekur, tas ir tas, kā mēs esam. Un viņiem šīs te vērtības ir jāiedzīvina. Jo skaidrs, ka precīzi tevi nokopēt neviens nevar. Bet viņi var sajust šo te vaibu un tās vērtības. Un ja viņi sakrīt, tas cilvēks spēs iznest. Protams, kaut kā vairāk pa savam, bet viņš spēs iznest arī to tavu zīmola vēsti. Tātad, ja tātad pirmā mācība darīt ir pa savam, tad ir vieglāk. Otrā lieta ir darīt to, ko tu pati proti vislabāk. Es jau par to te daudz runāju, bet tieši tā tas, ko tu māki vislabāk darīt. Un tu jau procesā mācies. Un kas ir interesanti, ka bieži vien tās mācības mums atnāk, lai kaut kam kalpot, un tad viņas arī viss beidzas. Man tikko saslēdzās, mēs, kad strādājam ar jauno teiku, jaunā teika, zina, Rīgā rajons.
Tur tagad ir strūkla, ka mērkaķis, fantadroms, coworkings, tur restorāni, kafejnīca. Sākumā pašā, kad šis projekts sāka būvēties pa lielam, bija doma vienkārši, tipveida projekts, vai kur mājas sacelsim, pārdosim uz redzēšanos. Un tad šis te īpašnieks, viņš sajūta vajadzību pēc zīmola un tika pieaicināta komanda ar Ines Apsītu, un es tajā brīdī arī biju komandā ar viņu. Un es tajā brīdī biju ļoti, ļoti iegājis urbānismā. Man ļoti patika, mēs tur visādus projektus tur rakstījām, darījām, un es biju ļoti iedegusies par pilsētu vidi, kā viņu vajag uzlabot, un vispār man bija viedoklis par šo te jautājumu. Es biju ļoti, ļoti tajā iekšās, ļoti grāmatas lasīju, blogus skatījos, un tā man bija tiešām tā kā, es braucu pa pilsētām vērtēju, kā tās lietas notiek. Un jaunajā teikā mums radās pieprasījums, okay, ko mēs varam ar šo rajonu izdarīt. Un tad šis te man tā urbānisma interese, viņa varēja izpausties, un mēs varējām iedot konceptus, kā šo rajonu padarīt par nevienkārši guļam rajonu, bet zevietu, uz kurieni brauc, jo ir kaut kāda vēl tur interese, jo tas ir tāds attraction points, ka tas nav tikai vienkārši ēkas saceltas. Un tur es izpaudu ārā šo te savu urbānisma sajūtu, un interesantā kārtā pēc šī projekta man šī interese par urbānu sāk iet tikai aizvien mazumā. Man kaut kādā vēl mēģināja aicināt kaut kādām diskusijām par to, un es arī aizgāju un sapratu, bet man vairs nedeg tik ļoti par to sirds, tas vairs nav manējies, tā kā, ka man šim ir jāmet miers. Un kas ir interesanti, ja, ka tā kā, bija šīs te urge, impuls, ja, un es viņu reāli, viņš kaut kādā veidā materializējās, izspēlējās, un tas bija konkrēti šī te rajona gadījumā. Pēc tam viņš aizgāja projām. Un tā var gadīties, ka ir kaut kādas lietas, kuras tu mācies, interesējies, saproti, viņas tev kaut kam noder, un tad tu vari pāriet nākamajā nodaļā. Bet pa to laiku, laik notiek šis te fine tunings, kur tu aizvien vairāk saproti, kas tad ir tas būtiskais un svarīgākais. Piemēram, tajā laikā, kad mēs ar jauno teiktu strādājām, tur mēs arī daudz runājām, ka vajag restorānu, vajag tur to bērnu stūrīt. Un man tajā laikā bērnu nebija, vispār bērnu nav tā, kam šausmīgi patīk. Un es tajā laikā, ko jūs par tiem bērniem varat ņemties tur bez jārā un visiem stūrīšu dvēt labāk pieaugušiem stūrīšu taisīt, kaut kā tā. Un, protams, man jau es nebija paskaidrojis, ka tie bērni stūrīšu restorānās ir no bērniem, bet vecākiem. Ka tā kā tas, lai ir mieru dabūt, vai ne? Tā kā, tas ir, teiksim, manā gadījumā ir noticis fine-tunings, jo es esmu, es esmu dabūjis vesels trīs bērnus, ja, lai gan agrāk teica, ka es negribu. Ka man neinteresē vispār kā koncepts bērni. Jā, līdz es dabūju savējos, un es kaut kā sāku savādāk vērtēt šīs te lietas. Tā kā ir kaut kas, ko mēs vienkārši nevaram ātrāk zināt, bet tas ir tas ceļš. Tas ir tas ceļš, kamā tu saproti un pielāgojies. Tā kā tā. Jā, un tad tu pamazām arī tad mācies, ej uz priekšu, solīt pa solītim, jo ceļš rodas pa to ejot, kas tad ir tas, ko tu proti, un kas tev sanāk vislabāk, un tas ir tas, uz ko es arī aicinu koncentrēties. Un trešā lieta ir, manuprāt, ir ārkārtīgi svarīgi, ka iekšiņa sakrīt ar āriņu. Ka tas, kas notiek iekšā, ka tu to vari translēt arī uz āru un otrādāk. Ka nav kaut kāds errors. Un šeit es varbūt kaut kādā klišejā iešu, bet man kaut kā dažkārt šķiet, ka cilvēki ļoti sevi nepieņem tādi, kādi viņi ir. Labi, ko es tur teikšu, ka man šķiet tā ir. Es pat esmu tur bijusi. Ka cilvēki nepieņem to, ka viņi ir tādi, kādi viņi ir, jo viņiem tur, kaut vai ir to, ka nav īstais deguns, nav īstais kāju garums, tur platums vispārējā parametri, ja? Bet arī, ka tu neesi īsti riktīgs, tev tas zināšanas nav īsti okay, vispār tu neesi nemaz tik labs kā vispārējā. Vienmēr sakot, visi tā bagāža, ko mēs esam pat dzīvi saklausījušies, kāpēc mēs neesam normāli, tā mums nāk līdzi. Un līdz ar to, es domāju, tāpēc ir radies šis te priekšstats, ka mana āriņa ir kaut kāda neriktīga, ka man ar to kaut kas ir jādara, un tāpēc iespējams ir ļoti daudz šie te, tādi, ko savūt, fakes, ka nav pa īstam, jo to taču var baigi just, tev šķiet, bet man tā ir jābūt, ja tad man tādu mīlēs un pieņems, tas būs smuka, ja? Un tas ir ne tikai par cilvēku, arī par zīmoli, ja? Kā viņš sataisās, bet tu saproti, ka nesaskan jau tā iekšaņa ar āriņu, tas cilvēks īstenībā nav šāds. Jo ja tu vari iznest, ak Dievs, ja tu vari iznest kolosāli, man liekas, piemēram, ja jūs paskatīsies pie drag queen vai kaut kādos tur šovos, ja, kur ir tur visādi, tur, nezinu, vai Venecijas karnevāls vai vēl kaut kas. Vot viņi taču iznes to visu, tā kā līdz mielēm. Tā kā tur uzlies tās spalvas vai Brazīlijas karnevāls, ja, tur aizdziet visas lietas. Viņi iznes, viņi tanī brīdī ir, un tas ir tik, tā kā ticami. Vai arī tā, ka tu dzirdi labu stāstu, tev stāstu, tu vienkārši tu esi iekšā, tur vispār nevienā brīdī neapšaubi, ko tev stāsta. Un tā ir tā, tas ir tas fine tunings, kas notiek, kad iekšiņa saskana ar āriņu, jo tad tu, tu tici, jo tur vienkārši tu skaidrs, ka tas ir cimts ar rociņu. Bet tanī brīdī, kad tu mēģini man kaut ko ieterpt, un ka tas iztās smukāk nekā ir īstenībā, vai otrādāk, ka tu esi daudz spilgtāks, drosmīgāks, suprīgāks, nekā tu mēģini parādīt, tur notiek disbalans, un tas nevienam nav izdevīgi. Ne tev pašai, ne arī kontekstā biznesa zīmols, ne arī tam tavam klientam.
Tāpēc iekšā ar āriņu, lai viņa arī saskan. Jo tas ir tas message, tā mēs translējam. Mēs visu laiku kaut ko translējam, translējam, tad zinām, ka tulkojam. Mēs visu laiku tulkojam, ko es pasaku, kā es iztos, kas man ir mugurā, ko es nezinu, ēdu. Mēs visu laiku translējam, tulkojam visādas ziņas, ko mēs aiznesam tālāk pa saviem kanāliem. Ai, paldies! Un varbūt jūs atceraties, man bija tā fotosesija, un paldies Diānai, ka viņa man uzaicinājusi piekrīt, man tas bija ļoti interesants eksperiments, un varbūt jūs, man tāda viena bilde, kur esmu tādā, tā kā, nezinu, pūku, mākoņu, kādā tila kleitā, tur viss frizūra, make-ups, un iztās jau efektīvi, nu superīgi izskatās, bet es varbūt, ka es esmu tik ļoti neestanī brīdī, es nekārši nevaru, es pat uz meetup, kad es nekrāsoju, nu es tā kā es daru to, ko es daru ikdienā, es pirmajām, uz otrām meetup tagad matus ievēdoju, nu lai bildēs smukāk, jā, vienkārši, nu lai stāv jaukāk, man gribējās tiešām, bet pārēju, un es piemēram tāpēc nekad neeju pie make-up artistiem, es nevaru izturēt, man mālēs ciet mani, bet nu vē, kur es esmu šāda, nu kāda arī es esmu, un vēl varbūt tāpēc, ka es vēl tīt lokai izskatos, kaut kad man varbūt gribēsies mālēt ciet, bet šobrīd es nu šis, jā, ir tas arī tā āriņa ar iekšiņu, un es nevaru ievilkt kaut ko, kam es nejūtos, ok? Un kas ir interesanti, ka es jau nevienmēr ir par kaut ko grēznu, jo man bieži vien tas stils, kā es saģērbjos, man nekās, arpēc, nu kurš katrs šitā neiziet uz ielas, bet es jūtos vienkārši super cool. Un tad ir kaut kādi, piemēram, man, es atceros vienreiz, Ants bija atnākusi, šausmīgi sen vēl, tā kā visi kārtotāji vēl nebija tik populāri kā tagad. Ants Švērna, kas pazīst. Un viņa pie mans bija atnākusi, mēs, nu, savus manus kapi kārtējām. Tur man bija tāda vienkārši ļoti klasiska melna kleita. Un es saku, nē, šito es nevaru uzvilkt, viņa ir too much. Viņa tā, what? Šis ir too much priekš tevis? Un tā kā, kā? Un redzu, un ir kaut kāda viena lieta, ka vienkārši man klasiska melna kleita ir too much, ja? Un tajā pašā laikā vakar man bija, kas man bija? Man bija tāds rompers, brūn, gan rūsīgas krāsas pa virsu man bija zebras, tāds liels, zebras printā, tāds liels, kā viņš sauc, tāds, nezinu, pončo, nu, kaut kas. Un es jūtos vienkārši super kolosāli, gan plēlam varētu būt, tam vajag drosmi, jā. Bet redz, tad tur bija tas fine-tunings ar mani, jo tas tas, ko es varu iznest. Un tas, ko tu vari iznest, tu viņu pat nedomā par to. Tu vienkārši super labi jūties, tu viņu iznes uz āru, un citiem nav nerodās jautājumi, tad viņi tā, oh, super. Jo nu viens jau neies, neteiks, oh, ķēms. Nu, tas, kurš saka, ka ir ķēms, sorry, tad piedod, bet tev nav citu argumentu vienkārši. Jūs nozīmē, ka tu pats sev neļauj kaut ko darīt. Un par to es esmu pilnīgi pārliecināts, ja kāds cits gānās par citiem, viņam pašam ir reāli problēmas ar sevi, sevis pieņemšanu. Jo neviens priecīgs, ka cilvēks par otru neko slikt nekad neteiks. Cilvēks, kurš pats sevi mīl, neapkaunos ar savu vārdu, nu, tā kā citus, ka tam kaut kas tur nav okay. Nu, tā kā, bet ļauj tam cilvēkam būt, vienkārši ļauj būt. Kāpēc mēs lienām citu cilvēku guļamistabās, skapjos, darīšanās, kāda sakara pēc? Un man šodien bija ar Annu arī saruna, Anna Melbārda, es pie viņas ejus terapiju reizi mēnesī apmēram parunāt, es, man arī viņa tiešais kontakts, man nepatīk, es arī viņa esmu tīt ziņu un paburkšķēt, un tev nav PMS gadījumā. Ah, toči! Tā kā, jā, nu, viss tajā fonā vēl, es arī esmu pakļauts šim. Un mēs tieši runājām par to, ka man dažkārt liekas, ka ir tāds nu, daudzdimensionālās domāšanas veidi, jo piemēram tie cilvēki, kas ir tāda, nu, tā kā starpsētu domāšana, ja, vai starp rajonu, kvartālu, starp pilsētu domāšana, un tu skaties, kas tur pāri otram žogā sētā, vai tur tu nepareiz kaut ko dara, vai kāds viņš, tā kā, kāpēc tas interesē? Un tad ir tie cilvēki, kuriem ir starp valstu, starp planētu, starp, nezinu, galaktiku domāšanu, viņiem ir pilnīgi citi veidi, uz ko viņi koncentrējās. Viņiem nav svarīgi šīs detaļas sīkās. Viņi domā jau citos aspektos, kā mēs varam šo te būšanu šeit, šajā pilsētā, valstī, planētā, kontinentā padarīt vēl labāku. Kā mēs varam visi kopā kā sabiedrīt dzīvot labāk, nevis, kurš ar kuru guļ? Nu, blin, who cares? Nu, kāds tieši tam ir sakars? Un galvenais, ka manuprāt, ir cilvēks, ka viņš ir sakarīgs, labs, viņam ir vērtības īstajās vietās. Viņš grib, viņš vai viņa izdarīt kaut ko labu sabiedrībai. Man liekas, ka tas ir tas svarīgākais. Un tajā pašā laikā nepazaudēt humoru izjūtu, ja? Tāpēc, ka arī pārāk nopietni sevi uztvert nevajag, vajag tomēr mācēt arī pasmēties par sevi un par visu, bet lai tas ir tā, nu, no tādas labestības prizmas. Nu, lūk, viss I have preached. Jā, Ines saka, visu laiku vēlam teikt āmedijā. Jā, nu, zin, nekur neaizbēgs no manas es preachers. Jā, nu, man vienkārši tiešām gribas nodot šīs tas ziņas, un redzim, tas zīmuls un biznes man ir izrādījies ārkārtīgi superīgs tas translators, jā, tas tulks, ar ko es nododu to, kā es redzu pasauli. Tā ir ļoti laba tāda fasāde, kas īstenībā ir vietā ļoti daudz cilvēku šķautnes.
Un tas ir vienkārši tas, kā es esmu, ar ko es varu runāt un nodot kaut kādas vēstis. Nodot vēstis. Ne jau tas, ka es esmu kaut kāds tur vēstu nodevējis, bet kaut kādā ziņā es gribu runāt par konceptiem. Jo es atceros, ka es pati, nu, mēs piemēram tagad ar Annu sarunājāmies trešdien, un es saku, klausies, bet ja mēs būtu satikušās un sevi paklausījušās pirms 10-20 gadiem, vispār es katru otro vārdu nesaprastu, par ko mēs runājam. Jo tas līmenis jau rodās ar laiku, kad tu saproti konceptus, vārdus, par ko viņa domā. Tā, ka viņa saka to, ko, kas ir ar to visu domāts. Ja? Tas tā kā mazam bērnam pamēģina viņam izskaidrot, ko nozīmē konkurence. Bet arī brīdī, kad tu jau esi pieaudzis, tu esi sapratis to konceptu, jau saproti, kas ir. Es piemēram ļoti skaidri atceros, ka man pielica vārdi. Es ļoti konkrēti atceros, nezinu, cik man tur bija gadi, bet es sapratu, ko nozīmē inteliģence. Vai kaut kāds tāds vārds, neatceros precīzi, kurš tieši. Bet es vienkārši tiešām to momentu tā, tas ir tas. Ka vienkārši tie koncepti beidzot sastājās vietā un tam vārdam viņam atnāk arī šī nozīme, tas lielākā tā nozīme. Nu, lūk, un tas ir tas, ko es gribu darīt, ienest jaunus koncepts, par kuriem padomāt, kas spēj paplašināt redzesloku, pie viena izdarot labi tev, sabiedrībai, visiem pārējiem, biznesam, zīmolam, kopā daram labāk, iegriežam šo te visu uz labu. Lūk, tas ir tas, ko es īstenībā šeit daru, tad, kad es runāju par zīmolu, par biznesu, par pelnīšanu, par darīšanu pa savam. Ja? Tātad šodien mums bija divas manas lielas kļūdas pēdējā mēneša laikā. Trīs lietas, par kurām domāt, lai domāt, kad ir autentisks zīmols, ar kuru ir viegli. Un trešā lieta ir uzdevums. Un tagad es jums iedošu uzdevumu. Šis uzdevums nāk no vienas grāmatas, kuras lasu, es viņu pabeigšu, un tad es uz viņu varēšu atsaukties un izstāstīt, ko es par to visu domāju arī dzēm. Bet tas uzdevums man jau ļoti patīk, un vēlos tev viņu arī nodot. Man sakot, uzdevums ir tāds. Tu vari darīt ar cik lietām tu gribi. Grāmatā bija ieteikts uzrakstīt trīs lietas, var rakstīt vienu, bet nu, cik tu vēlēsi, var sākt ar vienu. Tātad vispirms tu uzraksti uz lapiņas, kas ir tā viena lieta, ko tu gribi realizēt. Un sašaurināsim, ko tu gribi izdarīt un panākt šī gada laikā. Un esi diezgan konkrēta un specifiska. Nopelnīt tik naudas vai aizbraukt tur uz turienu ar to un to. Vai, nezinu, beidzot, nu, es piemēram par sevi varu teikt, vai kur man ir. Es gribu ceļot ar ģimeni, man ir tā konkrētā vieta, es gribu aizbraukt uz Spāniju, uz Vilus kādu mēnesi, un lai tur ir basēns, un tur man vienkārši vīnogas pašas krīt mutē, un tur mozzarella un vispār, to es visu gribu. Nu, mozzarella Itālijā, bet nu kaut kas arī Spānijā. Tad man ir vēlme konkrēts apgrozījums, ko es gribu sasniegt, un peļņa, jo apgrozījums zin, kā mānīgs, bet peļņa, ko es gribu sasniegt. Un trešā lieta man ir, ka es beidzot gribu izdot savu grāmatu. Jā, tad šīs ir trīs lietas, ko es pats sarakstīju savas lapiņas. Tad tu uzraksti šo te lietu. Nākamais, ko tu dari, tu uzraksti jautājumu, iemesli, kāpēc es šo vēlos. Un raksti visu, kas tev nāk ārā. Tur varbūt tāpēc, ka esmu forši. Tāpēc, ka esmu to pelnījusi. Tāpēc, ka es tad, vēlos jums pateikt, tāpēc, ka es redzēšu pasauli, es redzēšu lielisku dabu skatu, es par to ceļošanu ģimeni. Jo man patīk ēst kafēnīcās, jo es gribu pavadīt laiku ar ģimeni, jo es gribu iedot bērniem superīgas atmiņas. Es gribu neklāt gultu gadu, negatavot, gribu nekārtot un negatavot savu istabu. Ja? Un vēl daudz iemesli, kāpēc es to vēlos. Un tie tavi paši personīgie iemesli, būs vēl viens uzdevums. Tie tavi personīgie iemesli, kāpēc tu šo lietu gribi. Un viņi nav citam tieši tādi paši. Tev viņi ir pašiem savi. Piemēram, arī es tagad gatavoju to savu meistarklasi uz jūliju, kas būs pa satura meistarošana, arī forša meistarklase. Kāpēc es viņu gatavoju? Un es tad sāku iet tādi ķeksti ķedītie cauri. Un, protams, ka es nonācu arī līdz peļņai. Tad es gribu nopelnīt, es gribu tik, jo tad es varēšu samaksāt visu lietas, kas man jāsamaksā. Man būs uzkrājums uz nākamajiem mēnešiem. Es iespējams, ka varēšu nopirkt. Oi, tūlīt, austiņa. Es, čuriki, varēšu nopirkt jaunu auto. Un kāpēc man vajag jaunu auto? Tāpēc, ka mūsējies kaut kādu tur sūdu lai žārā pa savu izpūtēju. Un es gribu, lai tas tā nav, jo man nepatīk, ka es to daru planētai. Un galu galā jaunāks auto, drošāk maniem bērniem. Nu tā kā, saprot, un beigās jau tu nonāc, ka ne jau tu to naudu gribi, bet īstenībā gribi, lai mēs ar bērniem varam droši braukt. Un tas ir tas, kas beigās tev tik ļoti iemotivē. Jo nauda kā tāda, ne, nu, skaisti, bet nu ko, bet tagad tu tieslīsti tam core value, kāpēc tev patiešām to visu vajag, ja? Jo tā reāli atdurās par tavu bērnu labsajūtu un drošību, tad tur ir tā, ka es sevi uz to mērķi. Un trešā lieta, ko tu rakstīji, vai otrā lapas pusē, vai pēc tam, kad tu esi pirmo jautājumu atbildējusi, bet raksti, cik daudz var, ja? Un, ja tev ir mana pildspalva no mītapa, tad tu raksti,
Un tad tu viņu pavēlc un raksti, kas vēl ir iespējams. Ja? Un vēl apsaraksti lietas. Lūk, un otrā lieta, otrais jautājums, otrā lapiņas pusē. Uzraksti iemesli, kāpēc es to saņemšu. Un te tu raksti. Piemēram, es uzrakstīju par savu grāmatu. Kāpēc es to vēlos? Viens izdod savu grāmatu, bet iemesli, kāpēc es to saņemšu. Jo pirmkārt, grāmata principā ir jau pabeigta. Jo cilvēki to grib pirkt, to man daudzkārt ir teikuši. Jo izdot grāmatas ir relatīvi vienkārši. Nu, un vienkārši tur raksti visus tos pamatus, un tu vari redzēt, ka esmu forša, tāpēc, ka esmu to nopelnījusi. Tāpēc, ka tas ir ārkārtīgi svarīgs solis manā nākamajā karjeras attīstībā. Un tā, ka tu to esi uzrakstījis, atkal pacēl pildspalvu, pasteic, kas vēl ir iespējams, un pierakst vēl. Lūk, šāds tev ir uzdevums. Un, ja jau mēs tā runājam, man ir vēl viens uzdevums radies. Tas ir atkal savukārt ņemts no... Atkal negribu samalot, kā viņu sauc. Tūlīt tās iegūglēšu. Tātad, tas nāk no seriāla un no koncepta, ko ir radījis Čalis, kuru sauc Rami Seti. Ja viņam ir Netflixā tagad seriāls How to Get Rich. Un ir kaut kādas lietas, kurās piekrīt, kuras nepiekrīt, bet lielam tur ļoti labas lietas, ko viņš izstāsta. Un viens no tiem konceptiem ir saprast, kas ir tava rich life. Un tu vari noskatīties to seriālu, bet arī otrs, ko vienkārši vari uzrakstīt. Un tas ir vēl viens uzdevums, ko tev nozīmē tava bagātā dzīve. Jo atkal katram tas būs kaut kas cits. Un tad tu saproti, kāpēc tu dari to, ko tu dari. Kāpēc tu no rīta atkal celsies, kāpēc tu atkal nevis pametīsi to visu pusrutā, bet iesi un darīsi. Jo tu caur to, ko tu dari, vari dzīvot savu rich life. Un ko viņa nozīmē? Vienam tas būs ceļot, otram tas būs nekad neiziet no mājas. Nu tā pārspīlēti runājot. Vienam tas ir, lai viņam, nezinu, varētu ēst kafejnīcā katru dienu, otram savukārt, lai viņš varētu ēst mājās lasti katru dienu. Citam tas būs jauna mašīna, citam tas būs jauna māja, un katram tas būs kaut kas cits, un tu nevari līdzināt. Ej, parādi, kas tev tavā sarakstā, es arī kaut ko paņemšu sev. Nu, nē, tas tā nestrādā, jo būtu, ka manā sarakstā ir lietas, kuras tev liksies, pak nopietni, kāpēc uz to tērē naudu? Tāpēc, ka tā ir mana vērtība. Un te mēs atkal atgriežamies pie pirmā, jo tā ir mana vērtība, tāpēc es to tērēju naudu. Tāpēc, tajā brīdī, kad tu tērē naudu uz kaut ko, kas beigās izrādās nav tava vērtība, tā sāpe, tukšums un mīlestība ir baigi lielās. Tāpēc tu nedrīksti maldināt savu klientu, ko tu dabūsi, ko tu viņam iedosi, jo viņš būs pēc tam vienkārši bēdīgs, labākajā gadījumā. Nu, tā kā tā. Sliktākajā gadījumā viņš staigās pa Instagram un stāstīs visu kaut ko. Nu, labi, es neesmu nevienu vārdu pateikusi, tie, kas zina, zina. Bet es saku, tur ir atkal terms and conditions. Ir kaut kas, uz ko es esmu piekritusi, arī savā prātā domājot, ka man būs kaut kas cits, lai gan īstenībā man tika pateikts, vienkārši tikai tas, ko man pasaka, es viņu iztulkoju savādāk, bet īstenībā tam to, ka tie atkal domā savādāk. Un šitā tā vērtība nesakritība. Es gribēju zebru, man iedeva jenu suni, lai gan īstenībā mēs laiku runājam par dzīvnieku četrām kājām. Vai ne? Bet beigās jau nav viens un tas pats. Tā kā tā. Nu, lūk, tas ir tas mans šodienas vēstījums jums. Šis paliks ierakstā. Tās ir vērtīgas lietas, ko es gribēju nodot, un tas ir tas, uz ko es arī tālāk turpmāk eju. I practice what I preach, tas ir pirmā kārtām, un otrā kārtām es prīčošu par šo arī tālāk. Man liekas, šie te visi koncepti ir ārkārtīgi svarīgi, un if you are with me, you are with me kolosāli, un visur, kur mēs tiekamies, es to arī nesu uz priekšu, jo tas, ko tu redzi šeit, ir tas, ko tu arī redzi uz ielas. Man nav, nu, kaut kā savādāks. Un ja kādreiz man liekas, nu tā kā, oj, nu šitā jau baili pieiet klāt, jā, tā var būt, jo vienkārši es ikdienā baigi nav tā, ka baigi smaidu, un varētu likties, ka es, nu, kā to sauc, ja, resting bitch face. Man tā vienkārši ir, bet tad, kad ar mani sāk runāt, tad jau ir baigi okei. Tad ir baigi okei, un to arī cilvēki teiks, ka teikuši pēc klātienes tikšanās, ah, bet vismaz tā baigi normālais. Nu, bet jā, bet uz ielas arī, nu, nepatiek tā uzreiz, varbūt, ka bišķi bailīgi liekas, bet nē, tas nav, es neesmu tevis dusmīga, es neesmu kaut kādā killer mūdā, visdrīzāk, ka nē, vienkārši tā tas ir. Bet jā, what you see is what you get, un man tā ir baigi lielā vērtība. Man īstenībā bija vēl viena super liela mācība, bet to es atklāšu kaut kādos privātākos lokos. Bet vienmēr sakot, jā, tā mācība ir par to, ka tā, ka tev liekas, nu, tas gan ir reāls sūds, jā. Tad tu saproti, bāc, bet tas ir tik ļoti bijis vajadzīgs, lai tu kaut ko saprastu. Jo kāds cits reāli ir ziedojies tevis dēļ, darot to sūdu, lai tu varētu saprast ļoti svarīgas mācības priekš sevis. Tā tas var arī gadīties. Nu, lūk, un tad maza reklāmas pauze.
Man visi kursi joprojām ir pieejami. Es jūlijā tur bišķiņ taisīšu pārorganizāciju lekcijām, bet jūlijā es taisu satura meistarklasi. Un satura meistarklasē es gribu 100 cilvēkus. Es jums tagad vienkārši godīgi skaļi pasaku. Es gribu 100 cilvēkus, tas man pašu arī biedē, bet man ir jāpasaka. Jo man ir vienkārši tikko viens superīgs labs piemērs bijis, kur arī man klienta, mēs uzlikām mērķi. Un tas mērķis ir tāds, nu, man šis ir pār nereāli, ja es ne pusi no tā nevaru izdarīt. Viņi uzlika to mērķi, viņi sasniedza pat vairāk kā 2/3, manuprāt. Mēs sakot, viņi bija domājusi, tūlītās, pagaidi, bērni ložās iekšā. Labi, nāc. Mēs sakot, viņi bija uzlikusi tādu mērķi, viņi bija domājusi, ka šitas ir varbūt iespējams, viņi reāli sasniedza šitā. Ja? Tikai tāpēc, ka viņi bija uzlikusi to mērķi, viņas pakausīja, visu laiku bija šī doma, viņas to gāja, viņai viss, kas vien varēja iekšā un ārā palīdzēja uz to iet, un viņa tiešām tik vēl tālāk, nekā viņa bija domājusi, ka viņa varētu būt. Bet, nu, lūk, tad satura meistarklase būs darba lapas. Es šodien tikko arī vēl sarunāju, ka būs Cindy Brokāne, viņa stāstīs par rīliem, tāpēc, ka tā ir baigā štēla, ko visi baigi prasa, bet es saku, es esmu rīla eksperts tāds, ja man ir divi rīli uztaisīt. Bet būs Cindy, kas par to pastāstīs, būs 4 lekcijas ar mani, viena vieslekcija ar Cindyju, būs question answer zoomi, būs darba lapas, uzdevumi un, jā, un vienkārši būs nu, kolosālākais iegums, tev būs savu zīmulu rokas grāmatu. Kurs nebūs lēts, uzreiz saku, bet viņš būs tāds, ka, nu, ka pēc tam tev ar savu zīmulu ir super viegli un ar savu komunikāciju ir viegli. Jo tā ir mana vērtība, lai ir viegli, ātri, efektīvi un jūs satiekaties ar īstiem cilvēkiem. Nu, lūk, es došos taisīt aprakstu landing page un visu pārējo, un nākamnedēļ došu ārā ziņas. Tad citu tie, kas ir newsletteros, jūs saņemsiet īpašo piedāvājumu, limitētā skaitā par ļoti labu ciparu, un tas būs tikai tiem, kas ir man newsletteru saņēmēji. Un pārējiem būs tas klasiskais piedāvājums. Nu, lūk, tāda man reklāmas pauze, pat esmu priecīga, un tas ir nenormāli krūti, jo es sen neesmu jūtusies tādu, nu, kad, yes, es saprotu, es tā gribu, man ir datumi, man ir skaidrs, un tā ir ritīga krūta sajūta. Un tas ir tas, pēc kā es tiecos, tā es zinu, ka ir īstais ceļš, un ķermenis pasaka priekšā. Nu, lūk, bet par vispārējo mēs runāsim citās reizēs, nākam trešdien mēs netiekamies, man būs darbi no līdz līdz vakaram, Ieva jau piesakās, super, jākstā, labprāt, tiešām arī tur sagaidītu. Un tev ir īpašā cena, starp citu, ja, Ieva? Bet, Klau, es tev arī uzreiz arī pierakstu, kur man ir meistarklase. Es tev uzreiz arī pierakstu sarakstā, kas tev padošu ziņu, jo tev uzreiz ir, jā. Visi, kas ir mani klienti līdz šim, viņi visi saņem šo īpašo piedāvājumu, jo man ir baigi svarīgi savējiem vienmēr iedot priekšrocības kaut kādas, bonusus. Es esmu jūs ļoti, ļoti saredzējis un es ļoti novērtēju, ka jūs man esat. Tāpēc, ja man cenšos, jums ir vislabākie piedāvājumi no mans puses. Nu tā. Labi, tad, jā, tad nākam trešdien es nebūšu, pēc tam mēs braucam pie jūras ar ģimeni. Uz 10 dienām, 10, nē, mazāk. Nu, vienmēr sakot, uz kaut kādu nedēļu, tad jau ir Jāņu, tad jau mēs drīzāk tiekamies pēc Jāņiem. Visi tad sākuši atkal stāstīt un runāt un tā. Nu, lūk. Lielā pateicībā, ka biji klāt. Es ļoti ceru, ka kaut kādu konceptu no šodienas varēja attiecināt uz sevi, kaut kam pieķerties, kaut ko domāt arī savā kontekstā, jo tas attiecās uz pilnīgi mums visiem. Un lai superīgi, lai viss ir vienkārši kolosāli un viegli.